Re, viss ēters ir te! Prioritāro grupu vakcinācija Latvijā turpināsies arī nedēļas nogalē, un tas notiks 6 lielajos vakcinācijas centros 5 pilsētās – Rīgā, Daugavpilī, Ventspilī, Cēsīs un Jūrmalā. Visas pieraksta vietas ir burtiski izķertas jau šīs dienas laikā. Vakcinētāji aicina nākt tikai pierakstītos un nekādā gadījumā neveidot dzīvās rindas. Plašāk man kolēģi Zandozo Balode. COVID-19 vakcinācijas pārskats parāda, ka šobrīd no piegādātajiem mazliet vairāk nekā 300 tūkstošiem vakcīnu devu, izlietoti ir 240 tūkstoši. Viskūtrāk vakcinējušies latgalieši, bet vienlīdz aktīvi to darījuši kurzemnieki un vidzemnieki. Šonedēļ 4 darba dienās COVID-19 vakcīnu saņēmuši nepilni 28 tūkstoši iedzīvotāju. No tiem visvairāk cilvēku vecumā virs 60 gadiem. Otrajā vietā ierindojas cilvēki ar hroniskām slimībām. Pirmo vakcīnas devu saņēmuši arī vismaz 3000 izglītības iestāžu darbinieku. Vakcinācija paredzēta arī nedēļas nogalē. Faktiski cilvēks pats iet vietnē mana vakcīna LV vai zvana pa tālruni 8989. Vietnē uzreiz var redzēt savu atbilstību prioritārajām grupām atvērtajām. Ja grupa ir atvērta, tad man parādās informācija, ka es varu vakcinēties. Ja man šāda informācija parādās, es uzreiz izvēlos vakcinācijas veicēju, laiku, saņemu apstiprinājumu un eju vakcinējos. Cilvēkiem, kas sirgst ar hroniskām saslimšanām, joprojām nepieciešams ārsta nosūtījums, ja informācija par viņa saslimšanu nav pieejama kādā no slimību reģistriem vai izsekojama atbilstoši lietotajiem medikamentiem. Savukārt visu pārējo vakcinācijai atvērto grupu pārstāvju sistēmā esot ievadīti atbilstoši darba vietas, piemēram, izglītības iestādes iesniegtajiem sarakstiem. Ja vietnē mana vakcīna neuzrāda atvērtu grupu, vispirms jāsazinās ar savu darba devēju. Ja darba devējs nekonstatē kļūmi, tad nākamais solis ir saziņa ar numuru 8989. Vakcinācijai šajā nedēļas nogalē plānots izlietot vairāk nekā 6000 devu. Aicinam iedzīvotājus pārāk ātri un priekšlaicīgi nenākt uz šo centru, maksimums 15 minūtes pirms norādītā laika. Jo ņemot vairāk, ka katram iedzīvotājam, kurš ir saņēmis apstiprinājumu par ierašanos centrā un par viņam norādīto laiku. Vakcinātāji norāda, šajā nedēļas nogalē drīkst ierasties tikai pēc iepriekšēja pieraksta. Ja pierakstīties nav izdevies, vietnē mana vakcīna LV var pierakstīties uz nākamo nedēļu. Šonedēļ iedzīvotāji aicināti bez iepriekšēja pieraksta nenākt un neveidot dzīvo rindu. Zandozo Balodivo Žepickis, Latvijas televīzija.